Iespējams, mēs esam vienīgie latvieši, kas vēl neesam bijuši Ēģiptē, un arī beidzot mēs esam atbraukuši uz šo tik populāro valsti, Ēģipti, esam patreiz Hurgadā. Esam apmetušies viesnīcā Tropitel, ko mums šoreiz piedāvāja, un mēs, protams, arī piekritām, un vispār mēs esam šoreiz atbraukuši ar turisma ceļojuma aģentūru ceļojuma bodi. Un pirmo reizi sava ceļojuma vēsturē, ceļot bez robežām, mēs esam devušies kopā, diezgan liela kompānija, un šoreiz šis ir rekords. Kopā mēs esam 21 cilvēks, ir gan bērni, gan pieaugušie. Drīz mēs arī parādīsim visu mūsu lielo baru, visu lielo komandu. Labdien, laipni lūgt Ēģiptē! Un šoreiz arī mūsu bērni ir līdzi, jo šī viesnīca ir tiešām visas iespējas, lai šeit varētu atpūsties bērni. Un šī mums jau ir otrā diena. Atbraucām mēs no Viļņas lidostu, atlidojām. Kamēr mēs tikām līdz viesnīcai, mums apmēram visi kopā aizbraucot līdz Viļņai, atlidojot un atbraucot līdz viesnīcai, apmēram pagāja 16 stundas. Mēs bijām maksimāli saguruši tiešām. Jo no Dobeles mēs izbraucām apmēram 9:30 un lidmašīna mums bija tikai 5 no rīta. Mēs bijām tā pārguruši. Mēs bijām vairāk pārguruši lidojot uz šejieni, 6-5 stundas ar kapēkām, nekā mēs bijām pārguruši lidojot uz Meksiku. Bet, nu ko, jā, vakars pagāja mums tāds iepazīties ar viesnīcu, ar bērniem papeldējām jūrā, baseinos, pašļūcām pa trubām. To visu mēs jums parādīsim. Tiešām viesnīcā, kā mums vakar arī gids teica, kas uz šejieni atveda, jūs esat izvēlējušies labāko Hurgadas viesnīcu. Es ļoti ceru, ka tā arī ir. Protams, visu mēs vēl neesam izmēģinājuši, bet mēs vēl izmēģināsim. Bet patreiz, domāju, ejam dziļāk viesnīcā, parādīsim gan numuriņus, parādīsim gan teritoriju. Un visas sērijas garumā mēs jums izstāstīsim par šo viesnīcu, ko šeit darīt, kā šeit atpūsties. Un ko darīt arī šajā apkārtnē. Būs vairākas ekskursijas, būs tikšanās ar latviešu cilvēkiem, kas dzīvo šeit. Es domāju, būs ļoti interesanti. Un ko? Ejam iekšā!
Здравствуйте, добро пожаловать в Тропитель Сахель-Хашиш. Мы находимся в отеле, который располагается 25 километров от аэропорта и 35 километров от города Хургада. В нашем отеле 546 номеров, у нас есть 2 главных ресторана и также дополнительные рестораны а-ля карт. Мексиканские и итальянские будут по системе «Все включено». Гости могут пообедать и поужинать. Также у нас есть турецкий ресторан, который с турецким шеф-поваром предлагает за дополнительную плату шикарные ужины, завтраки и обеды. В отеле у нас 3 бассейна, все с подогревом. Основной бассейн, вы можете его видеть за мной. Также есть бассейн с водными горками и бассейн, который только для взрослых, без музыки и без продавцов экскурсий. У нас вход в море по понтону, есть свой домашний коралловый риф, живой, красивый, с рыбками. Можно также делать снорклинг, дайвинг у нас с нашим дайвинг-центром. Сейчас мы пройдем в номер, свит, для того, чтобы посмотреть наивысшую категорию номеров в нашем отеле. Tāds izskatās mūsu 4-vietīgais numuriņš. Numuriņi šajā viesnīcā tiešām ir neierasti plaši. Ir mums ļoti liels koridors. Šeit ir koridors kapis liels, kur mēs visi varējām salikt savas mantas. Un pēc mūsu kurpju kolekcijas var jau noprast, ka mums bija ļoti daudz bagāža līdz, jo katram bija 20 kg iespējams paņemt pat bērniem. Tā kā mums kopā gandrīz 100 kg. Varētu, kur nopirkt. Jā, vakarā Ivars aizbrauca nedaudz tālāk no viesnīcas, kur varēja nopirkt maskas. Maskas maksāja 15 €, bet viesnīca, cik viesnīcā maksāja? Viesnīcā 35, tur bija $15. Jā, viesnīcā arī veikaliņš ir, bet te viesnīcā maksāja $35. Plēznas pa $20. Var arī GoPro šeit liekāt? To mēs šodien izmēģināsim. Pa viesistabas logu mēs redzam gan skatu uz baseinu un uz teritoriju viesnīcas, kur tiešām ir labi sakopta. Var redzēt, visu dienu strādā darbinieki un kaut ko svaigu krāsu, visu laiku uzfrešina, lai būtu skats labāks. Un pa balkonu mēs atkal redzam, tepat netālu jau ir sarkanā jūra. Un šeit arī ļoti skaista teritorija sakopta. Tagad gan ģērbsim pelkstījumus un iesim uz jūras baseiniem, jo, protams, ka bērni jau atkal to nevar sagaidīt, un tas ir galvenais, kāpēc mēs te atbraucam. Beidzot tas brīdis bērniem sagaidīt, kad varam iet papiņķāties baseinos, varam iet pašļūt pa trubām, aiziesim pasnorkelēt līdz jūrai. Cerams, viņi jau te būs baseinā iemācījušies, varēsim iet skatīties koraļus. Tā kā šoreiz mums līdz bija bērni, tad pārsvarā visu savu brīvo laiku pavadījām pie bērnu baseiniem. Ļoti liels pluss ir tas, ka bērnu baseini bija apsildāmi. Līdz ar to bērni nenosala un varēja vairākas stundas no vietas peldēties un izbaudīt to, ko šobrīd nevar izbaudīt Latvijā. Protams, visvairāk bērniem patika, ka šeit ir slitkalniņi, kurus viņi izmantoja 4000 reizes dienā. Un labi ir tas, ka slitkalniņi nav pārāk ekstrēmi, bet tieši piemēroti mazākiem bērniem, lai gan arī pieaugušie varēja papriecāties.
Kas pēc labākais šitajos all inclusive viesnīcās? Saldējumi dzeramie, ko bērni grib spraiti, kolas. Īstenībā saka, ka Ēģiptē ir vienīgi reti, kur esot gan spraiti, gan kolas pārsvarā esot vietējie dzērieni. Un te mēs varam dabūt daudz ko viņiem ko. Pienas iedod $5 un tev sāk neist klāt, tev vairāk no pašam jāiet uz bāru. Tas ir baigi labi. Mums vecākiem atlika tikai laikus ieņemt vietas, jo sauļošanās krēsli bija uz izķeršanu. Bērnu baseini šeit bija pieprasītākie, jo viesnīcā atpūtās daudz ģimenes ar bērniem. Bērnu pieskatīšanu darīja vieglāku tas, ka pie baseina uz Litkalniņiem vienmēr atradās vismaz 3 viesnīcas darbinieki, kas uzmanīja bērnu uzvedību teritorijā. Man visvairāk patīk darīt šitie basenā, viesnīca basenā, peldēties šļuka, paslīd kalniņiem basenā un snorkelēties, ko mēs tūlītās darīsim. Basens lielais tur jūra. Pēc brauciena mēs bijām noguruši, bet tāpat mēs gājām peldēties uz jūru un basēniem. Un mēs drīz arī iesim uz peldēties pa basēniem un šļūkt pa Slikalniņiem. Atnācām Zagtvakar, akvaparku, blakus viesnīcā. Izbaidāsim visas trūbas. Augstūdens! بقول لك حاجات يعني من نمي Kad esam kārtīgi iztrakojušies pa baseiniem, dodamies uz jūru snorkelēt. Šai viesnīcai patiešām ir liels plus par to, ka turpat pludmalē ir gara laipa, kas iesniedz dziļi jūrā, un snorkelējot var redzēt gan koraļus, gan zivis. Jau otrajā dienā pēc atbraukšanas esam uzmeklējuši Ilzi un sarunājuši ekskursiju pa Hurgadu. Labdien, laipni lūgt Ēģiptē. Mani sauc Ilze. Pašlaik mēs brauksim apskatīt Hurgadu. Ilze atbrauc mums pakaļ uz viesnīcu ar autobusu un dodamies Hurgadas virzienā. Pa ceļam mēs iztaujājam mūsu jauno gidi par Ēģipti, par dzīvi šeit un par to, kā viņa šeit nokļuva. Un atbildes bija tik interesants, ka ceļš līdz pilsētas centram, kas ir aptuveni 40 minūtes, pagāja nemanot. Kā izskatās musulmaņu sievietē, ja? Kas nozīmē, kā būtu tas ideālais variants, ja? Kad nav redzams principā nekas, ir redzams tikai acis un vislabāk, ja viņas nav arī redzams. Cik jūs jau esat šeit? 15 plus. Man vecākam dēlam 14 gadi, rēķiniet vēl gadus klāt rupi runājot, apmēram tā kā tā ir. Latvijā, kur jūs dzīvojat? Vispār Kurzeme, nē. Vispār Kurzeme, bet pēdējos, es pabeidzu 9. klasu un aizgāju uz Rīgu, attiecīgi tur Rīgu. Tagad tāds. Jūs Latvijā esat bijusi? Jā, es biju tad, kad sākās Covid un visi domāja, ka tas būs liels joks. Un tāpēc es tur forešā aizbraucu, ļoti dārgi atpūtāmies. Latvija ir ļoti dārga priekš atpūtas ar 2 tīnīdžeriem. Nevar būt. Jūs neticēsiet. Es kā aizgāju uz Siguldu, man tur vien bija sajūsma pilns kliedziens. Un es jau domāju, ka nekas, es takšu atbraukšu un tik pelnīšu un tik būs. Un tad viss aiztaisīsiet. Kā jūs nokļuvāt šeit?
ļoti banāli, es atbraucu šeit strādāt, Novatours pārstāv. Man drausmīgi nepatika. Tāpēc, ka es atbraucu pēc Turcijas, Turcija tāda ļoti zaļa un tāda sulīga. Man likās šis tūkstnes un viss tik netīrs un viss tik briesmīgi. Un fuj, un iepazinos ar vīru. Principā un viss apgriezās kājām gaisā. Man māte teica, kaut kāds 2 dienas pirms iepazīšanās tikai ne ārāps. Tāpēc, ka es kā gide, viņi braukāja visur man līdzi. Viņi teica, es vēl gribu redzēt Grieķiju un visu kaut ko es gribu redzēt un kādēļ, pēc tam. Un es uzreiz un gar zemi. Un mēs iepazināmies, es biju Novatours pārstāv, mēs braucām ar grupu jūrā, un viņš bija tas, kuram piederēja tā kompānija, kas piedāvāja to ekskursiju. Kopā ar Ilzi bija gan interesanti, gan jautri, un viņas stāstījums un veids, kādā viņa pasniedz informāciju, aizrāva visus. Divas reizes nedēļā atbrauc, uzsūc ūdeni augšā, katram ir savs šis pumpis, uzsūc ūdeni augšā un tu viņu izmanto. Ja tu esi 1 dienas laikā uztaisījusi tīrības nedēļu un tev beidzies, tad tev ir 2 varianti. Viens variants gaidīt nākamo ūdens, kad tev atvedīs, vai arī pasūtīt mašīnu. Un tad tu viņu apmaksā. Ar kanalizāciju, kur aiziet? Un kanalizācija. Tātad ir smaržīgākās mašīnītes, kuras atved ūdeni, un tādas pašas līdzīgas, tāds bišķis vakāks pēc izskata un bišķis smirdīgāks, atbrauc un izsūst ūdeni ārā. Mūsu maršrutā bija Hurgadas osta, kur, protams, redzējām dažādas jahtas, kuģus un ātrumlaivas, kuras var attīstīt 200 km lielu ātrumu, kas uz ūdens pēc sajūtām ir virs 300 km/h. Pie ostas Ilze parādīja, kādas ir nepabeigtas mājas, kur dažos dzīvokļos jau dzīvo cilvēki, bet daži vēl nav izpārdoti, un to stāvokli pat grūti nosaukt par gandrīz pabeigtu. Jā, kas ir Ramadāns? Ramadāns ir tas, kad visi musulmaņi atsakās no visa, kas sagādā baudu dienas saulainajā laikā. Jā? Tātad, ziemā ir vieglie Ramadāni salīdzinoši, jā? Tāpēc, kad ziemā musulmaņiem tā diena ir īsāka. Jā, no aptuvenam kaut kādiem 5, pieņemsim, tagad tu nevari, līdz kaut kādiem, tur teiksim, 5-6, jā. Attiecīgi, un ir vēsāks, jā. Piemēram, Latvijā vispār ir ļoti vienkārši, jums tā saulīt neiespēdzās īsti normāli iekšā, attiecīgi, jums īsti pavisam Ramadans. Vasarā savukārt ir daudz grūtāk, jo vasarā tā diena ir daudz ilgāka. Jā, tātad tu atskaties no viss, kas tev sagādā baudu. Tas ir jebkurš ēdiens, jebkurš dzēriens, 18+, un tā joprojām. Bet dzīve neapstājās, jā, tu turpini strādāt. Nedzer dienas saulainajā laikā. Nu jā, bet 18+, no sērijas, intīmas attiecības. To tu nedzer dienas saulainajā laikā. Jā. Pat ūdeni nevar dzert. Pat ūdeni nevar, bet dzīve turpinās, tu ej uz darbu, tu strādā. Pat ūdeni nevar dzert. Ne, tas ir pārbaudījums. Viss tas ir obligāts visiem musulmaņiem, kuri to var atļauties izdarīt veselības dēļ. Ja? Šeit ir atkāpe. Pieņemsim, ja ir grūtnieci. Ja? Tad tas ir starp grūtnieci un ārstu. Viņš var pateikt, kad klausies, tu nevari neieturēt, tāpēc, kad būs slikti, ja? Vai vēl kaut kas. Vai viņai paliek slikti, vai vēl kaut kas viņu var neturēt Ramadā. Vai, piemēram, cilvēki, kuriem, pieņemsim, diabēts, jā? Tev ir diabēts, tev ir jāēd konkrētās laikās, jādzer tabletes vai tur insulīns un vēl kaut kādas lietas. Tikai. Ej, kas ved jūs? Super, bubē! Smaksi. Tev jau nav jānes.
Zivju tirgus kā jau zivju tirgus. Pēc redzētā Tanzānijas galvaspilsētā Darisalamā un Marokas pilsētā Agadirā šis tirgus mūs ne ar ko nepārsteidza un neradīja mūsos izbrīnu un šoku, kā tas bija divos iepriekš minētajos zivju tirgos. Mēs šeit paņemam, nosvaram, nopērkam iekšā puiši uztājas. Visur iekšpusē ir virtuves, kur tas viss tiek pagatavots. Kā tiktu pasūt dažādos variantos, steikus, gatavo viņi garšīgi, labi. Problēmas ar kuņu man tiešām nekad nav bijuši. Pēc zivju tirga devāmies uz nelielu akvāriju, kur Ilze izstāstīja daudz gan par zivīm un koraļiem. Un pat ļoti labi, ka šī informācija mums tika pasniegta ekskursijas sākumā, jo tagad mēs zināsim, kā ir jāuzvedas jūrā starp koraļiem un daudzējādām zivīm. Tagad arī zinām, kas ir tās ātrumlaivas, kas stāvēja ostā. Ja nu kāds turists saskaras ar indīgu zivi, tad pēc iespējas ātrāk tas ir jānogādās slimnīcā, un visātrāk to var izdarīt ar šīm laivām. Kad bija jau satumsis, ātri vēl paspējām izskriet cauri augļu un dārziņu tirgumu, kur pārsvarā iepērkas vietējie iedzīvotāji. Tāpēc Ilze mums iepriekš nodeva instrukciju, kā mums jāuzvedās. Jāietur distance ar vietējiem vīriešiem, jo viņi nedrīkst pieskarties citām sievietēm un otrādi, bet ejas tur ir diezgan šauras. Arī bērni bija jāuzmana, lai ašās roķeles negramstās gar augļiem, jo tie ir sakrauti tādos krāvamos, ka kādu paņemot rokās, visa viņu sakrautā piramīda var sabrukt. Un ekskursijas noslēgumā mūs aizved uz eļas ražošanas cehu, kur sapirkām melno ķimeņu eļu, kas palīdz pret dažādām kaitēm un pats galvenais samazina asinsspiedienu. Līdz šim Ēģipte nesaistīja kā valsts, uz kurien būtu liela vēlme mums doties, bet tā kā mēs esam uzņēmuši kursu redzēt visus 7 pasaules brīnumus, tad Ēģipte mums kļuva par obligāto gala mērķi. Un 4. no 7 pasaules brīnumiem nu ir redzēts un izbaudīts. Jā, nākošajā sērijā ar lidmašīnu dosimies no Hurgadas uz Kairu un ar ļoti patīkamu gidu priekšgalā pavadīsim visu dienu informācijas pārbagātībā, kur lūkosim piramīdas, sfinksu un Nacionālo muzeju. Atgriežoties Hurgadā, izīrēsim kuģi un visa mūsu lielā komanda dosies uz pusdienu jūrā, kur papildus viļņu šūpošanai izzināsim jūras pasauli, snorkelējot un nirstot ar akvalangu. Kādam tā būs pirmā reize, bet kādam jau 100. Tik un tā pozitīvas emocijas un brīnišķīgas atmiņas no šī brauciena būs visiem un uz ilgu laiku.